Teikt, pilnīgi tums. Kāpēc, ka ļoti gaiši šī un tagad pilnīgi tums. Ļoti tums šī ielas. Viens skatoks no izgaismu ļoti bēdīgi izstās. Cintiago Vingzāla. Ungas. Parkas. Un tur ir spīd spoku koks. Jā, viņš sāks pucīt, bet es pas sniegu neatnācu. Ejam uz jūru. Tur jau būs tumšs, bet nekas. Mēnesis spīdēs. Ko var redzēt? Domāju, ka neko redzēt nevar. Gaisma. Neko redzēt. Nekādi jūri tikai var dzirdēt. Vai tāds, tāds, ko filmēt, tad nakti vajag labāk kameru. Ticiet man, tur ir jūra. Tur bija jūra. Tur bija tā vētra. Redziet? Tie klutīši izskolēti. Vēl stādi, mēs nav var. Tad es tenēju, var teikt, ūdens bija atskolēts. Soli. Tā ir kāds kultūra pilsēta, kaut kāda grupa. Nezinu, tur kaut kas iestādāts. Nezinu, tas maksāja. Var redzēt kaut ko. Tas maksāja 50 tūkstoši lati. Šis pasākums. Kultūra. Jā. Nezinu. Apējums centri. Krievi Maskavā svin tagad. Maskavā svin. Uguņošana notiek. Tad Maskavas laika. Tagad tā kāds ir vēl svin. Mēs ejam Kurmais prospektu. Tie ir telefonis, kas tavā sēž. Neko redzēt jau. Elāmpi ir. Jā, redzēt, trokšņības. Neko redzēt galā. Neko redzēt. Look, golf.
Es gribētu taisīt cinta latvieti, gribēju, nevis kroka galdu taisīt. Par kroka galdu vispār nebija nekādas, atviesnīgi kā saka, krogus. Es saprotu, ka krogus būvētu blakā. Vai cinta latvieti? Vai, draugs, un saplēst draugs, vodzēj. Saplēst draugs, nav viens saplēst draugs. Labi, ejam tālāk. Aizmirši pastāstīt. Par vārdām. Mans draugs nupirka gaiseni pa Ziedsvētkiem pašā bišķu vārnas. Viņi tikai iet rāpiņu, krak! Un viss! Tāda trūkstas apkārt vēl iestāst tāda lietas. Lai lielā vārna tāda uzbrukta tev maz neliktos. Var teikt, vējš pušņojas no pidziņas vējš no ezera. Tur ir ezers. Šodien pētā. Tā. Laimiņīgs. Pakums.
jau nav grupa. Vēkšā, te pēdējā. Jā, te būs. Nebūs. Šo uguļošanā! Ure! Jaunais kārcīs sācīs! Man teikt, ir nepilns... Nu, atiet minūtes, atiet minūtes. Viss tieši bija tajā dūma vietā, viņi jau dos puslidot. Un te iet, viņi jau. Viņš ir vienkārši šeit nepareiza pusē. Ja paties, kā tu baļ domājinās dūmīs. Paties. Jā, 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 jā. Paties, cik tad ir? Tā ir nodomot viss. Apsolīšanas. Jūriškas sovietis. Tā, uztaisīt čaju. Čaju. Te man visai dien ir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Sieres, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Lai būtu tēri, 16 tēri, abuliņu tēri, lai būtu 16 ēdamais. Un es to taisu uz visu apēst. Un tā, lai smuku varētu apēst. Smuku varētu apēst. Mēs svecīti. Es nesmu svecīts, es esmu. Tur smukāk, lai izstāt. Izskatās. Tā, pirms izvērtam, tad mēs te trīs un cik tad ir. Es trīs vecs man bija tikai. Trīs vecs. Un tā. Brīnas vecītas, tā. Un apakšā, kam nedzinā. Tā, ka mūsu pēd pirmā ir zemākā šitā. Es mācīju sēru smaku tādu, un ko jau mums tāpēc. Super. Visas. Tāds īsts moments. Tētētē. Skaisti. Super. Man jau patīk. Labi. Labi, jau nav.